Nu tā, šī gada pirmais video. Es biju janvārī bišķi paņēmis pauzi no jebkā darīšanas. Darīju tikai to, kas jādara. Un tagad es braucu pirmais ceļojums šī gada. Es braucu uz Londonu. Bija paredzēts, ka es kaut ko darīšu uz vienu dziedāšanu. Bet tā nedaudz atkrita. Līdz ar to es biļetes biju nopirkts jau iepriekš, salīdzinoši lētu cenu. Es domāju, ka es aizbraukšu māsu apciemot, tā kā tagad divas dienas nekā nedarīšanā. Principā galvenais mērķi uzdevums ir iegādāties drēmes jaunas visādas tur skatuves, krēklus un tā tālāk. Un es esmu speciāli uzvilcis visas drēbes, tās, kuras es gribu mest ārā un neatvest apakaļ. Tā kā es esmu saģērbies pilnīgi tā kā klauns. Ir kaut kāds pa mazu džemperis, sarkans izdils tiekreklis. Divas dienas Londonā ar šobrīd ir ieplānots viena kultūras aktivitāte, kas būs Cirque du Soleil apmeklējums, kuras dubi biļetes, kas ir diezgan forši, par cik nav viņas nebija paņem jāmaksā, kas ir tā kā tā. Nu te jau toči tā kā pavasars ir itīgi silts. Es tiešām neatceros, ka bija tik liels tā kā muitas jāstāv tā kā rindā un jāčikos iekšā. Es uzmanīju tā kā uz Āziju braucot, bet diezgan ātri gāju. Un šoreiz es kā punkts braukšu, es nopirku vilcienu biļetes nevis tā kā nevis pa ilgo ar autobusu, kas, protams, ka divreiz lētāk, bet to jābrauc 1:45 un vilcienā 45 minūtes un tur viss cerams, ka tur būs arī kur telefonu uzlādēt. Viss ir super, protams, ka te var lādēt arī telefonus un tā, bet es jau pat paņēmu līdz pārvedotāju, jo, ja mājās bišķi tāds, tad izrādās, ka šis ir laikam no Korejas, no pēdējā brauciena vai no arī no kādas citas, nezinu, neatceros, kaut kādas Āzijas valsts vai no Taivānas. Līdz ar to viņš neder šeit tā kā. Un tad beidot es ieradies Londonas centrā, Liverpool Street pieturā. Pirms es eju savā galvenajā mērķī, šī tripa mērķis, galvenais ir bišķi kaut ko nopirkt apģērbu. Es eju uz tādu vietu kā Orange Buffalo Wings, kas ir laikam tāda atzīta vieta, kur var kaut kāds foršs tāds visas pāriņas uzēst. Un kāpēc tur ir? Tāpēc tur viņiem ir kaut kāda super mega asie spārniņi. Es noteikti neņemšu veselu to, kā saka, bucket, kā pasaka, to groziņu. Es neņemšu veselu groziņu ar asiem, jo vienkārši es negribu sākt savu braucienu ar mocībām, bet es paņemšu viņiem tāds pārsteigumu groziņš, kur ir visi normāli, viens ir tā kā odzas dzēliens. Es ceru, ka tāds bijis, mēs internetā teica, ka kaut kas tāds eksistē, tā kā tas ir tas, ko es centīšu uz nobaudīt. Un tur es izsatikšu savu māsu Lieni. Vispār, es neesmu šeit bijis. Es pēdējais biju Londonā pirms kaut kādiem mazs astoņiem vai pat īstenot 10 gadiem. Kaut kā nekad nav sanācis, man daudz brauc pie māsas ciemos, bet es kaut kā, nezinu, man nebija baigais nekad fans braukāt, jo tur baigais, nu kā jūs tagad redzat, ir nenormāli daudz cilvēku. Nav tā, ka baigi patika. Bet nu kaut kā sakri, kas tagad brauc, man ir jau tīri interesanti, jo jā, nenormāli daudz cilvēku. Čau! Čau! Es esmu uzvilcis drēbes, kuras grib atstāt četras. Es uzliku visu drēbes, kuras grib pirmais. Tas tāds pilnīgs klauns. Nē, tu īstais tāpēc piedarētos tur, kur mēs ejam. Jā? Jā. Tas ir? Kas gan? Tādēļ es nopirku tikko groziņu, kas saucās čūska groziņā, jā. Un viens no šiem ir nenormāli asas, un jau pēc smaržas jūs kāds ir, bet es nezinu, kurš. Tad vienkārši es lēnām baudīšu šos te izslavētos visas spāniņus. Jā. Šajā čūska. Bait nevar pateikt. Ja paliec nekas, bet viņš tā kā lēnām tevi nobeidz. Krīpo. Jā, šis ir ļoti asas. Tas asums tajā mērķītē, jā? Jā. Es varu pildīt? Jā, šis ir asas.
Ah, jā. Tagad negribu surrāt īpaši. Labs tripa iesākums. Yes! Tu esi Astras arī? Un Dievs! Esmu Hendeļa un Jimi Hendrix muzejā, jo viņi apdzīvoja šajā mājā. Hendels dzīvoja pirmajā stāvā, un kaut kad, protams, ka vēlāk Jimi Hendrix dzīvoja bērniņās. Tad sākums apmeklēšu Hendeļa šo te istā. Viss reitīgi džīgs tā grīda. Vats forš. Nekādus instruments nevar spēlēt, diemžēl. Muzejs interesants tāds maziņš un forši, ka tie mākslinieki tieši tie ir dzīvojuši. Tā interesanti ieiet apzināt, kur Hendels ir dzīvojis un arī miris. Hendriksam tā, tas tāds maziņš. Viss tāds maziņš un ļoti maz informācijas katrā ziņā. Bet es priecīgs, ka es biju vēl tur apmeklēt, jo man bija ārtpas. Bet jā, super, super forši. Super otrās dienas rīts. Es esmu izgājis brīvsolī. Nopirkt pārējās lietas, ko man vajadzēja, miks šajā gadījumā. Un mās man ieteica tādu veikalu kā Uniqlo, nekam kāds japāņu brands, bet nu visu rakstas made in China, bet nu tas tā. Un es tur tiešām atradu visu, ko man vajadzēja, es nopirkt lakam četras pāris bikšu, kas nav džinsas. Un tas bija, ka mēs par to vispār runāju, tāpēc, ka apbrīnojamajā kārtā viss ļoti labi dar, un viņiem ir, kas man visvairāk patika, visur jostas daļā ir tāds nedaudz stretch elastīgums, kas cilvēkiem iespējams ar mazu vēderiņu dara. Nu, teiksim, kad tu aizies uz āru, man pilnīgi nekas nedara. Viss ir drausmīgi no tādiem ļoti, ļoti gariem un tieviem cilvēkiem. Es laikam neesmu es līdz galam, kuras spārēju. Un jā, un tur man viss ļoti, ļoti labi derēja un foršas cenas. Tā kā noteikti šo veikalu ir kāds kāds ir līdzīgs man, tad var iet un ļoti ērts drēbis. Nopirk mēteli, nopirk arī kurpes, tā kā es pilnīgi visu garderobi faktiski vienu kārtu būšu nomainījis. Tad viss atbrauc ar saviem sūdiem, kas daļa jau ir izmetis miskastē, un šodien šīs bikses izmetišu miskastē. Un kurpes es vēl šovakar visu vakaru nostaigāšu pēdējo. Jā, šis te pirmais 2020. gada vlogs sanāk principā par šopingu. Šoping Londonā. Nu, es pārsvarā jau vispār iepērkos pamatiņus pērku Primarkā, kas ir it kā fast fashion un slikti un tā, bet es teikšu godīgi, man tie tēkrākli pa £2, £2.50 manī kalpojas divus gadus mierīgi, un tas nav nekāds fast fashion. Viņi tiešām salīdzinoši labi turas un nesabumbuļojas ar daudz kas grēžu mazgāšanu. Nu, tas ir, kur sejas tikai maks, kur ir vienkārši nocenotas, nezinu, vecās kolekcijas pārpalikumis, kaut kas, kur var arī mierīgi Hilfiger džīnses pa 50 eiro nopirkt, 40 kaut kur reizes sanāk, kas Latvijā ir, nu, 90. Protams, Latvijā arī seila, un tu viņas citreiz var pa 60 dabūt 70. Un tu šeit vienkārši ir simtiem viņas izvēles un viss kaut kas, tā kā. Un es palieku šās divas dienas staugos vanag mājā, kas ir kā viesnīca.
Vienu reizi braucienu var, protams, uzēst šitās tā šausmas. Pasties to vistas filē, uz to dzīves filējas izmēru. Cerams, ka būs labi. Tad es beigu veiksmīgās šopings šodien, ne? Jā. Nē, balodi, tu es negribu to ko dot. Re, kuģi kokā ir. Es nezinu, kā viņi ir. Kur? Nā! Divas, ej tu nost! Viņas man sakodīs? Hey, little fella! Hey there! Hey there! Oh, reku, viņas ir divas. Kā viņas reizes saju, ka te ir ēdiens? Trīs! Šķek. Jā, pasties, te ir kaut kāda tropiska, kāpēc ir nenosalst? Kāpēc ir nenosalst? Restī, mēs ejam tur, tur mums būs cirka izrāde, tajā lielajā kupola mājā, kas tā ir. Kā viņi sauc? Royal Albert Hall. Ā, lol. Nu, jā, lol. Wow. Kā domā, kurš tā ved? Ā, krūta. Es tam nezināju, ka mēs ejam uz Albert Hall. Es to gribēju trenīt. Stāsti, kāpēc ir papagaļi Londonas parkos? Šis ir tikai urbānais mīts, jā. Ok. Urbānais mīts ir tāds, ka... Londonā notika filmēšana, kur tika filmēta aina ar tropiskajiem putniem. Un tad, kad filmēšana beidzās, tos putnis vienkārši palaida brīvdabā. Un viņi sāka vairoties, tā kā sanāk Ziemeļa Londonā. No turienes vienkārši bariem viņi arī emigrēja uz citiem parkiem. Un jā, šeit nav tik augsts, lai viņi nomirtu ziemās, tā kā viņi tik pat daudz cik baloži šeit ir. Labais. Pagad, tas ir Alberts, jā? Jīs. Jā, aiziesim. Tātad, reka, mēs esam pie Alberta zāles, kur mums būs sirpus liela izrāde. Es tev nezināju, ka mēs te iesim, tāpēc domāju, sākot gribēt trenībīsies iet. Bet Liena teica, ka es nevaru iet trenībīsies, jo kaut kāds smalkais ar pasaules. Domāju, kāda cirka izrāde, kas ir smalks? Tas, ka mēs ejam uz Alberta zāli. Tas tās garšīgi. Tas. Ir tikai stūrists, tikai visu pāri, kas ir. Es metāli mūžā. Tikko beidzās izrādi, mēs lasim Alberta Hallā. Un jāsaka, bija vispār tiesgad forši. Mēs bija sēdējām 9. Rindā no skatuves. Tas ir super, super to biļets, kas maksāja 88 paundi. Mēs jūs dabūjām pa velti. Un mums iedeva ielūgums, kas bija ārkārtīgi forši. Bet izrādi bija tāda diezgan kamerīga. Tāda bija diezgan maz, kā saka, tās instalācijas. Teiksim, to, ko es redzēju LTV7 sirgus lietu izrādes, viņai bija nenormāls instalācijas, baigie tādi. Augstie lidojumi šeit bija tās diezgan kameras sastāvs vairāk. Bet bija ļoti forši, un visforšākais saskanīja par to, ka tas bija tāds brīvi piedzīvojums. Bet jā, ļoti skaists pirmā reize Alberta Hallā, un ceru, ka nākamreiz atnākšu kādu foršu koncertu. Tā kā galvenais kultūras notikums ir piedzīvots. Tā brālīt. Tā visi seji kulties, cik stundas man būs dafīgā. Tā, es esmu vilcienā uz lidostu, to viņš atties pēc 10 minūtēm. Brauciens ir noslēdzies lēnām. Nu, labprotams, ka jātiek lidmašīnā un mājām. Bet ļoti labi baudījām laiku un nākamreiz droši vien, ka vajadzētu būt vēl kādu dienu, jo te ir tik daudz ko darīt. Lai gan es esmu bijis jau 5 reizes Londonā, bet
bet nekad nav, kā saka, baignās nekur gājis, kā citu kā veiklēm. Tā kā šovakar nebūs nekāda atpūta vakarā, jo uzreiz pēc brauciena es eju uz studiju, kur man jāsadzied bekukāli jaunie multinieki troļi vai kaut kādi, vai troļi divi, es pat īsti nezinu. Tā kā visa diena beigsies ar darbiņu līdz kādiem 10-11 vakarā. Varēšu atpelnīt dažas šmatukas. Tā kā tā, braucēt. Tagad jau tevi farši ir. Laiks bija labs arī. Saules pīdēja. Vienīgais, ko es nepaspēju, ko es gribēju izdarīt, es nepabaroju tos papagaļus. Man nebija laika. Bet tā nākamreiz.